Re! Viss ēters ir te! Un pirms kolēģi turpina jāpiemin, ka šodienu ar bažām gaidīja ne tikai iespējamo raķešu triecienu un uzbrukumu dēļ. Iepriekš izskanēja runas, ka Krievija varētu tieši Ukrainas neatkarības dienā okupētajā Mariupolē paraugprāvā tiesāt sagūstītos Mariupoles aizstāvis. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis gan brīdināja, ka šādas viltus tiesas un tribunāli pārvilks treknu svītru jeb kādām sarunām ar Krieviju. Tas iespējams ir nostrādājis un ziņu par to tiešām nav. Kā pārliecinājās kolēģi Ukrainā, kuru stāsts arī tūlīt redzēsim, Mariupoles aizstāvi liktenis ne brīdi nav kļuvis mazāk nozīmīgs. Bet karavīru mātes, sievas un citi piederīgie šeit Ukrainā arvien nepadodas pieprasot viņus atbrīvot. Kijivas centrā, Maidana laukumā, ar plakātiem, karogiem rokās stāv Mariupoles aizstāvi radinieki, un starp viņiem Oksana, Natālija, Tatjana. Viņu dēli zem smagām apšaudēm līdz pēdējam turējās Azovstaļa rūpnīcas teritorijā, līdz brīdim, kad Krievijas armija pilsētu pilnībā okupēja. Saņemti gūstā, aizvesti un nav zināms, kur atrodas jau 3 mēnešus nekādas vēstis. Mēs tikko uz Kīvu atbraucām. Gribējām satikt mūsu prezidentu, bet nesenāca. Tagad būs dienas brīvas un pēc tam neatkarības diena. Nedod Dievs, ka būs tas tribunāls. Mēs to nevaram pieļaut. Sievietes ir no dažādām vietām Ukrainā – Rivnes, Koviļas, Volīnijas apgabala. Un viņu dēliem – Vladislavam, Artūram un Vladislavam – ir tikko pāri 20. Tie, kas tur atrodas, ir ne tikai mūsu bērni, bet arī mierīgie iedzīvotāji. Un mēs prasām, lai viņi visi atgrieztos mājās. Mēs no visas sirds lūdzam visai pasaulē, lai palīdzētu mūsu bērniem, lai viņiem nav jāstājas tribunālu priekšā. Krievija viņiem gatavo cietuma krātiņus, bet mēs to nedrīkstam pieļaut, jo viņi ir mūsu bērni, mūsu asinis, mūsu dēli, vīri, tēvi, arī mātes, sievietes tur ir visi gūstā. Tuvākās dienas Mariupoles aizstāvju radinieci turpinās akciju Kīvā, kas galvaspilsētā notiek teju nepārtraukti, aicinot gan valdību, gan starptautisko sabiedrību palīdzēt. ANO cilvēktiesību birojs arī ir norādījis, ka Azov cīnītāju tiesāšana pats par sevi jau būtu kara noziegums.